Politisko partiju reitingos līderu pozīcijas saglabā ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa pārstāvētā jaunā vienotība. Tā liecina SKDS sociologa veiktā aptauja janvārī. Un plašāk par to jau tūlīt Laura arī turpina. Jā, rīt notiktu Saeimas vēlēšanas, par kuru politisko partiju vai apvienību jūs balsotu. Uz šo jautājumu 12,7% atbildējuši par jauno vienotību. Un tas ir par 0,7% punktiem vairāk nekā iepriekšējā mēnesī. Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie savas vietas pirmajā trīniekā arī ir saglabājuši. Tomēr abām šīm partijām reitings noslīdēs par 0,8% punktiem. Lejupslīdošs bijis arī Nacionālās apvienības reitings, un apvienotajam sarakstam ir izdevies nobīdīt nacionāļus no 4. uz 5. vietu. Kofērtējumā janvārī lielākais popularitātes pieaugums par 1% punktu ir bijis Aināra Šlesera vadītajai partijai Latvija pirmajā vietā, bet lielāko kritumu par 0,9% punktiem piedzīvojusi Tatjanas Ždanokas Latvijas Krievu Savienība. Un ja vēlētāji balsotu kā aptaujā solījuši, tad 5% barjeru, un to jūs šeit redzat iezīmētu kā baltu horizontālu līniju, tad šo barjeru pārvarētu un Saeimā iekļūtu 7 partijas. Tās pašas, kuras arī tagad ir pārstāvētas parlamentā.